Re, viss ēters ir te! Uz Latvijas Nacionālā teātra skatuves valda svētku noskaņa. Aktieru izpildījumā skan dziesmas, dzeja, liriska un komiska dialoga. Tuvojas Ziemassvētku un tradicionāla teātra afišā visbiežāk atrodams svētku koncerta nosaukums. Šoreiz tas ir Spuldzēs aizdegts prieks. Un šajās spuldzēs nopietnais izgaismojas ar priecīgo, laicīgais ar mūžīgo. Draugi! Man liekas, skaidrs un konkrēts vēstījums. Un man liekas, viņš ir smukāk un skaistāk izpaužas tieši dziesmā Vēl. Kur ir skaisti vārdi pasaulē, visi gaida tikai to vienīgo, lai apmīro. Aicinājums apmīļot, izprast, mīlēt un svinēt izskan zināmās un vēl nedzirdētās latviešu autoru dziesmās un dzejās. To salikumu veidojas mūziķi un aktrise Zane Dombrovska. Skan Mārtiņa Freimaņa, Uldemar Hilēviša, Rolanda Ūdra un citu autoru komponētās dziesmas, bet visvairāk grupu Jumprava, Lādezars un Jauns Mēnesis dalībnieka Aigara Vojtišķa mūzika. Mums ar Vojtiču bija kopā programma ar Zani, mēs dziedājamies, tās dziesmas labi pazīstam. Tur ir, man liekas, divas vai trīs ir mums speciāli rakstītas. Mēs varam būt lepni, ka to vienu vāciešu dzejoli mēs viņam tā maigi tā pastumām uz viņa pusi. Un, jā, nu kaut kā, bet man liekas, tās ir arī dziesmas, kas ir aizgājušas tautā. Režisora Dita Lūriņa šo iestudējumu ir veidojusi kā sarunu ar publiku. Pirmo daļu – vairāk vērst uz pārdomām, otro – visnotaļ interaktīvu, nojaucot tā saukto ceturto sienu. Šeit mums tā iespēja vienkārši ieskatīties acīs, parunāties, padalīties ar konfektēm, labu garastāvokli, varbūt kādu apmīļot pie izdevības. Un, man liekas, tas ir tās skaistākā daļa konceptos. Buvām Ziemassvētku noskaņu. Jā, ļoti jautri gribējās likt kājās un dejot līdz. Pirmā daļa varbūt ne tik ļoti, bet otrā daļa bija ļoti jauka. Ļoti aizkustinoši arī, ļoti patika iesaistīt, ka ir tik iesaistīta publika. Prieks redzēt Ziemassvētkos, kad ir stilīgi, ar prieku, ar nostalģiju, bet nekas salkans un ļoti, ļoti pilns. Kaut kur starp New York un Rīgu. Un Parīz un London. Un tā ar šo košo pārdomām un jautrību piesātināto iestudējumu Nacionālā teātra aktieri skatītājiem novēl veselību, mīlestību, saticību, laimi, mieru, visu to labāko, protams, sirstību. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.